Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Jāņa Rozes apgādes piedāvā labāko detektīvu romānu Zviedrijā – Plūstošās smiltis. Spraigs tiesu romāns un psiholoģiskā drāma, kas raisa jautājumus par mīlestības dabu, vainas sajūtu un tiesu sistēmu. Romāns ar izcilu literāro meistarību veista par šķiru kontrastiem, imigrāciju un bīstamām spēlītēm, kādās bērni ielaižas, kad vecākiem nav laika un intereses par viņu iekšējām cīņām.